sarunas ilga 4 gadus. Un sarunu giganti, kuri sāk, ir Ivars Godmans, Jānis Dinevičs, un tikai tad nāca, jā, un tad tur vēl bija Georgs Andrejevs, Jānis Jurkāns, un tikai tad nāca mans laiks. Bet jau ar 6. augustu 93. gada, ar 1. valdības sēdi, tika iecelts par sarunu vadītāju Mārtiņš Virsis, un mēs ar Andrejevu ķerāmies pie tālākās starptautiskā atbalsta meklēšanas. Beidzās tas 30. aprīlī Kremlī. Pēc, nu, mazliet mazāk kā gada. Pastāstiet to Kremļa epizodi. Nu, man šķiet, ka tā bija pirmā reize, kad Kremlī skanēja Latvijas himnu un plīvoja Latvijas karogi. Es nezinu, vai tā bija vienīgā, droši vien, kad mūsu patreizējais prezidents, kad kopā ar Zatleru kungu bija Maskavā, iespējams, arī spēlēja himnu un plīvoja karogi. Bet tā bija pirmā reize. Un sarunas bija, nu, mēs jau bijām kopā ar Ulmani, bet viss interesantākais jau ir pirms tam. Un galvenās lietas notika arī tūdaļ pēc tam, jo bija jāvienojās vēl par, ko darīsim ar Skrundu. Bet līguma pakete, un tā bija Krievijas prasības, Maskavā tika parakstīta. Nu, es domāju, es varētu ļoti ilgi stāstīt ar to. Kā tur Maskavā tā parakstīšana notika? Tur kāda tā gaisotne bija? Vai varēja just, ka varbūt, nu, ka kaut kāda tāda spriedze, ka Krievija varbūt nevēlas to visu? Kā bija tā gaisotne uz to parakstīšanu? Nu, papa, atcerēsimies 1994. gada 5. aprīļu. Es domāju, ka to retais jau tagad atcerās. Bet tajā dienā es varēju nosirmot vienā mirklī, jo 5. aprīlī es saņēmu ziņu, ka Jeļcinam uz galda guļ dokuments par Krievijas bāzu izvietošanu ārzemēs. Un tajā sarakstā ir arī Latvija. Es pacēlu kājās visus starptautiskos sabiedrības, sameklēju Kārli Bildu, Zviedrijas premjeru pats Vietnamā. Un es teikšu tā, Krievija līdz šim noliedz to faktu. Bet tas dokuments bija, un ļoti iespējams, ka tā bija Kremļa iekšējā cīņa. Un tā bija, zinām, provokācija, jo faktiski mēs jau bijām izlēmuši par līgumu parakstīšanu. Bet tā kā tas viss beigās tomēr noskaidrojās, un Krievija bija gatava līgumu parakstīšanai, es domāju, ka tas bija tā retā izdevība, kad mēs to varējām izdarīt. Ja mēs nebūtu to izdarījuši toreiz, es domāju, ka diezinu, kad tas būtu izdarīts. Pati loģika saka, ka, protams, ka viņa interese bija palikt. Tiesa 92. gadā viņi izveda
raķetes, tādas pašas kā amerikāņu patriots PSRS variantu. Un viņi izveda tās kodolgalviņas, raķetes ar spēju nes kodolgalviņas. Un to viņi izdarīja paklusā, pat mūs neinformējiet. Kas nozīmē, ka viņi faktiski atvelk savu strateģisko aizsardzības līniju uz Krieviju, uz Pēterburgu, bet konvencionālais karaspēks, lai palikt Latvijā, loģiski bija, ka tas arī ir jāatvelk. Bet es vēlreiz gribu uzsvērt to, ka vēsturiski tas bija vienīgais laiks, ieskaitot Skrundas nojaukšanu un Skrundas karaspēka izvešanu, kurā mēs to varējām izdarīt. Jo pēc diviem gadiem pie stūres jau stājās, Krievijas stūres, stājās jaunais prezidents, kurš ir vēl tagad. Ja tajā laikā nebūtu tas parakstīts un nebūtu šis laika periods, kurā starptautiski mēs varējām vienoties. Skrunda bija viens no tiem galvenajiem balstiem, uz kā balstījās līgums, un otrs jautājums bija laikam Krievijas militāra persona palikšana Latvijā. Jā, nu tas bija vissmagākais. Un, protams, to man joprojām pārmet, gan draugi, gan paziņas, gan, bet saprotiet, ka bija tikai viena izēja, jo Krievu uzstāja. Es biju gatavs parakstīt četrus līgumus, šo izņemt laukā un turpināt diskusiju. Krievu uzstāja vai nu pakete, vai nekas. Un kāda bija situācija Saimā? Ap pusnakti, kad apsprieda atļauju prezidentam braukt uz Maskavu un parakstīt, kaut gan parakstīja jau visi. Tad LNNK atstāja zāli. No Latvijas ceļa 8 cilvēki nebija klāt. Tātad faktiski Latvijas ceļš ar zemniekiem, kas jau tā bija mazākuma valdība, bija ievērojamā mazākumā. Kad LNNK atstāja zāli, Gorbunovs slēdza sēdi, es aizbraucu mājās, visu rūpīgi pārdomāju un uzrakstīju iesniegumu. Tāds iesniegums Latvijas vēsturē pagaidām vēl nav vienu saņemts. Bet es lūdzu Saimu izteikt manai valdībai uzticību ārlietu un drošības jautājumos. Es vēl atceros, ka tad, kad Saima paziņoja par pārtraukumu, lai frakcijas aiziet apspriest šo jautājumu, tad Dobels gāja man garām, nosmējās un teica, ko tu smaidi, tev tūlīt izmetīs no tavu krēslu. Bet man, nezinu, es zinu, kāpēc, bet man bija iekšēja pārliecība, ka runāšana par to, ka viss jāsāk no jauna, ka noteikti okupācijas fakts ir jādabū līgumā, ka jādabū pensionārā nālo līgumu un vispār viss tas nekur nav vajadzīgs, var iztikt bez līguma, viņi tā pataizies, ka viss tā ir politiska pļāpāšana. Kaut gan cilvēki runāja no sirds, bet viņi neredzēja visu to ainu kopumā.
tad, kad mēs ar Ulmaņu kungu bijām pie prezidenta Golla, lai pasniegt viņam trīs zvaigžņu ordeni, mums bija sirsnīga saruna. Pie prezidenta Mitterā. Mums bija sirsnīga saruna, un viņš mums teica, puiši, jums ir tikai 10-15 gadi maksimums, ja jūs neizdarīsiet visu, kas ir nepieciešams, ar jums būs cauri. Viņš domā Latvijā? Jā, nu mēs ar Ulmanu tur bijām. Ulmaņa kungs, es domāju, apstiprinās. Bet atgriežoties pie Saeimas sēdes, es dabūju vairāk balsis, nekā tad, kad apstiprināja manu valdību. Un bija skaidrs, ka arī tie, kas runā, ka viss vajag sākt no jauna, tomēr saprot, ka nu tā rīkoties arī nevar. Vēl atgriežoties pie tās sarunas, kur līgumu parakstījāt Kremlī, kāpēc tas bija jābūt, kāpēc bija tieši Kremlī bija vajadzīgs, vai varēja tak, nu premjeri, nu kāpēc tur vajadzēja braukt uz Kremli pie Jeļcina, kāpēc tā? Pēc protokola kaut kā tas notika, pēc tā, vai tas bija speciāli kaut kāds pieprasījums no Krievijas puses? Mums tad taču premjeri parakstīta pietiktu, ne? Vai kā tas ir? Ziniet, jūs uzdevāt ļoti labu jautājumu. Es par to padomāšu. Bet tajā brīdī bija diezgan skaidrs, ka tas bija mums vajadzīgs. Tāpēc arī mēs Jeļcina piedāvājumam braukt piekritām. Pie kam mums bija faktiski ļoti, nu, es teiktu, neraksturīga situācija. Mums bija jābrauc diviem. Jeļcins jau uzaicināja Ulmani, prezidentu Ulmani. Bet, nu, kāpēc tad tur premjeras vilksies līdz, ja? Bet pēc mūsu satversmes prezidents nevar neko parakstīt. Jo, ja viņš paraksta, nu viņš var parakstīt, ja? Bet man obligāti ir vajadzīgs līdz parakstīt. Un tāpēc mums bija jābrauc abiem, ko parasti normāls valsts necenšās, lai premjeras un prezidents abi divi ir laukā no valsts. Es kā augstākās padomes priekšsēdētāja vietnieks, biju arī starp parlamenta konferencē. Kur tas bija? Tas nebija Čīlē, tas bija Indijā. Nu, nav tik svarīgi. Un tas bija 92. gadā, jā. Jo kas bija noticis? Krievija martā, es varu kļūdīties datumā, izveda nelielu pretgaisa aizsardzības vienību, kurā bija 49 cilvēki. Un tad, kad es aizbraucu uz to konferenci, tas notika martā konferencē, es biju aprīlī starptautiskā. Man visi nāca klāt un apsveic, ka Krievijas karaspēks ir izgājis no Latvijas. Un es katram biju spiests skaidrot, kāpēc, ka nav izgājis, ka ir izgājuši tikai 49 cilvēki, viena neliela pretgaisa vienība. Tad es paņēmu savu to birku un uzrakstīju flomasteru 49. Tā, lai redz visu. Tad man gandrīz katrs otrais nāca klāt un prasīja, kāpēc jums tur rakstīts 49. Un tad es sveicu. Tāpēc, ka jūs domājat, ka ir izvest visi, bet izvest tikai 49.
par to Skrundas lokatoru, tie 5 miljoni, ja, ko mēs saņēmām, tas bija viss, ko mēs varējām toreiz dabūt? Vai varēja... Nu labi, tad es izstāstīšu vēl vienu epizodu. Sežam mēs ar prezidents runā ar Ulmaņu kungu, viens jautājums izrunājuši. Tad tur es vēl pamanīju, kad Kozirev kungs, kur es ļoti labi pazīstu, jā, kurš pieliecās pie Jelcina un saka, man pasakiet arī par cilvēku tiesību pārkāpumiem. Jelcins teica cits. Kozirev saka, bet jūs pats teicāt, ka vienmēr atgādināt. Jā, atgādināt. Bet tagad Ulmaņa kungs saka, prezidenta kungs, mums vēl jāatrisina jautājums, cik jūs esat gatavi maksāt par Skrundas radiolokācijas stacijas atrašanos Latvijā. 4,5 gadus vēl. Jelcins tā atgādās un teica, tā nav cara lieta, etaņa cārskajai ģēlē. Puspremjeri ir šati, lai premjeri atrisina. Černomirdins, kas tobrīd bija premjers, tajā brīdī, tajā dienā atradās Orenburgā uz Orenburgas 400 gadu jubilēju. Un sarunas man bija ar Soskovicu. Soskovic apsēdāmies, izgājām laukā, apsēdāmies. Es ar kopā ar Kehri un Soskovec kopā ar Zotovu. Zotovs bija Krievijas delegācijas vadītājs. Un Soskovec prasa, cik tad jūs īsti gribiet? Es viņam krieviski atbildu, summa должна быть достойной России. Summai jābūt Krievijas cienīgai. Jo 2 miljoniem, ko piedāvāja Krievijas pusi, mēs nepiekritām. Mēs kādu brīdi runājām, te iejaucās Kehris. Es Ojārām prasēju kādu brīdi, viņš es esmu īsti neatceros vairs to. Bet man tas ir absolūti skaidrs, jo tā bija perfekta ideja. Viņš saka, ko mēs runājām te pa dažiem miljoniem, ka mēs varam iegūt 100 miljonus. Desmitiem pat 100. Mums vajag noslēgt vienlaikus tirdzniecības līgumu uz atvieglotiem noteikumiem. Respektīvi 15% tarifs. Soskovecam tā ideja iepatikās. Un beigās mēs vienojāmies, ka mēs, jo pa 5, viņš piedāvāja 5 miljonus, pa 5 miljoniem vairāk viņš nebija, absolūti nebija ar mieru. Bet ar 94. gada 1. jūli mums bija stājās spēkā atvieglots tirdzniecības režīms ar Krieviju, kurā bija 15% tarifs. Un tas patiešām savu lomu nospēlēja. Sarunās nedrīkst būt uzvarētāji. Jo, ja sarunās kāda puse uzvar, tad otrā puse ir vai nu muļķi, vai, saprotiet, abām pusēm jāpaliek neapmierinātā. Jo sarunās nekad nedrīkst iegūt visu, ko tu gribi. Tas nekur vēsturē tādi gadījumi ir reti, ja vispār ir. Katram ir jāatrod, kur viņš ir gatavs piekāpties, kur viņš cieš mažākos zaudējumus un kur viņš iegūst galveno, ko viņš vēlas. Protams, mēs varējām palikt vēl ilgus gadus bez līguma,
un ar pensionāriem. Bet pensionāri visi bija uzskaitīti, ķuķeļka, ja? Visi pēc kārtas, katra uzvārds, katram var izsekot, un cik no viņiem ir palikuši. To jau zin attiecīgie mūsu dienas. Klintona vizīte Latvijā bija sarunu ar Krieviju rezultāts. Ne jau tāpēc Klintons ieradās Latvijā, ka gribēja te pabūt, bet tieši tāpēc, ka Latvijas pragmatiskā pozīcija. Atcerieties, ko mēs izdarījām, kad Saimu nevarējām savaldīt. Mēs noorganizējām 7 frakciju vadītāju tikšanos ar Klintonu un Alu Goru, ar prezidentu un viceprezidentu Amerikā. Valstu vadītāji netiek pie abiem diviem vienlaicīgi, vai netiek vispār. Tur bija tas, kāpēc Klintonam atbraucot uz šejienu, mēs atkal runājām par to, lai Krievijas virsniekiem, kas vēl te kavējās, jo viņš bija 6. jūlijā 94. gadā, lai tiem būtu nauda Krievijā dzīvokļiem, lai viņi var ātrāk un arī tie, kas grib aizbraukt no Latvijas, pensionāri. Tu ASV apmaksāji to pusi viņu pārcelšanos lielā mērā, vai ne? Nu, tā jau visa bija starptautiskā nauda, tāpēc jau Andrejevs skrēja pa visu pasauli un es tāpat skrēju pa visu pasauli. Neviena saruna 93. 94. Gadā līdz armijas izvešanai nebija bez prasības izvest, palīdzēt, ātrāk izvest karaspēku. Tas bija pamatdarbs. Tikai tā, ka viņi bija prom, tad es ķēros pie nākošā Eiropas Savienība.